Izstāde Es rakstāmmašīna ir pirmā rakstniecības un mūzikas muzeja veidotā kolekcijas izstāde šeit, Pulka ielas 8 izstāžu zālē. Kolekcija ir muzeja pētniecības, komunikācijas un visa apmeklējuma pamats un iemesls. Un šajā izstādē, tāpat kā arī turpmākajās kolekciju priekšmetu izstādēs, mēs vēlamies parādīt kolekcijas priekšmetu īpašās neatkārtojamās attiecības ar sava laika un šodienas sabiedrību. Kad mani uzaicināja veidot šo izstādi, pirmais, ko es darīju, es iepazinos ar šīm rakstāmmašīnām. Un ticiet vai nē, katra no tām ir personība. Un tāpēc šo stāstu nevar izstāstīt kā stāstu par tehniskām iekārtām. Un šeit jūs neatradīsiet viņu ražošanas vēsturi. Šeit jūs atradīsiet stāstus par rakstāmmašīnām. Un tos man palīdzēja uzrakstīt Laurovina Grāda, kura iepazīstot rakstnieku biogrāfijas, viņu dienas grāmatas un materiālus, ir uzrakstījusi 7 stāstus, kurus jūs šeit dzirdēsiet kopā ar Jēkaba Nīmaņa veidoto skaņas ambiens. Izstāde ir papildināta arī ar rokrakstiem, ar manuskriptiem un cilvēku atmiņu stāstiem. Tā mēs to mēdīti palielinājām, lai var apskatīties tūplānā, kā tad izskatījās tas analogais piegājiens. Un pamatīši ir tās lapu krājumi, tie ir tā nekārtība, kas ir uz rakstām galda radošāk, kur top procesi, top radoši raksts, klūgas vai dzejoļi. Nu tā.